Re, viss ēters ir te! Akcija Wrap Up London, ko latviski varētu tulkot kā sasildīsim Londonu, norisinās katru novembri lielākajās Londonas metro stācijās. Parasti tiek saziedots ap 20 tūkstošu mēteļu, brīvprātīgie tos sašķiro un nodot tālāk labdarības organizācijām. Šogad daļa no tiem nonāks arī Ukrainā. Turpina Ilze Kalve. Metro stācijās katru rudeni tiek vākti mazlietoti ziemas apģērbi, kas pēc tam tiek nogādāti savākšanas punktos. Mantu glabātuvē Ostrumlondonā labdarības organizācijas Hands on London rīcībā nodots vesels stāvs, kur saziedoto šķiro vairākas brīvprātīgo komandas, atlasot siltākos mēteļus, kas tiek nodoti latviešiem. Mēteļi sapakoti kastēs ceļos uz Latviju, pēc tam tālāk uz Ukrainu. Jautājām, vai būtu iespēja daļu aizsūtīt uz Ukrainu, un Džons ļoti pretim nākoši teica, protams, ka Londonas iedotāji noteikti gribētu, lai daļa mēteļu paliek nevis Anglijā, bet tiek nosūtīta uz Ukrainas karstajiem punktiem. Un tā mēs te šodien šiverējamies. Mums ir juristi, baņķieri, skolotāji un dažādi prosīja prārsāki. Sadarbība labdarības organizāciju starpā notiek jau gadiem. Lai saņēmējiem vieglāk saprast, kas kurā kastē iekšā, speciāli sagatavots uzlīmes ar zīmējumiem. Taču uz Ukrainu ceļos ne tikai ziemas apģērbs. Dažādu uzņēmumu darbinieki skaisti apgleznojuši, personalizējuši audumaisiņus, kuros Leo šobrīd sapakoja iekšā dažādas sīkas dāvaniņas, un tālāk šie apgleznotie maisiņi nonāks pie Ukrainas bērniem atbrīvotajās pilsētās. Leo, tu taču vari jāpateikt. Latviski. Patīk tev? Jā. Jā. Daudz mantiņu. Nu, viņam skola daudz nodarbojās ar labdarību, bet tas ir savādāk. Tas ir maratons skriet. Un tā, šeit ir reāls darbs ar rokām. Tā ir cita pieredze. Es ceru, ka viņam nāks par labu. Gandrīz 100 kastēs jau sašķirots apmēram 1000 mēteļu, taču šonedēļ atvedīs vēl. Tādēļ nedēļas nogalē nāksies pulcēties atkal, lai darbu turpinātu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.